Sveicam visus klātesošos Valmieras deju apriņķa kolektīvu svētkos! Laiks mums katram ir savs un vienlaiks visiem kopīgs. Ir laiks, ko skaita pulkstenis, ir laiks, ko skaita vēsele. Šeit estrādē sen nebija dzirdami dejotājs soļi, bet šovakar beidzot ir pienācis brīdis, kurš apvienos dejotājs, skatītājs un mūziķus, lai lepotos, priecātos, dejot un dziedāt. Uzgavilēsim visiem šī vakara vairāk nekā 300 dejotājiem no 17 deju kolektīviem. Protams, arī visiem deju kolektīvu vadītājiem. Spēlējiet spēlmanīši vēl vēl šādu vakarību. Es jums došu linu kreklus līdz zemē norakstītus. Sveicam arī mūziķu grupu Ilzes Rīnieces vadībā!